Dāmas un kungi, esiet sveicināti Latvijas futbola federācijas. Nedrīkst! Labs starts lielam un svarīgam notikumam, vai ne? Malacis, Lauri. Tu visu proti sačakarēt jau pašā startā. Tā man uz brīdi šķita. Bet ko tur daudz? Laižam kārtīgā futbola piedzīvojumā. Latvijas futbola mīļi, Latvijas futbola cienītāji, līdzjutēji un vispārējie skatītāji esiet sveicināti. Mans vārds ir Lauris Zalāns, es esmu vienkārši latgalietis, kā teikt, un ķēros klāt uztaisīt mazu vlogu, vairākus vlogus principā par Latvijas futbola izlases braucienu uz Maķedoniju un uz Poliju. Kā jau mēs redzējām tikko pašā sākumā, starts nebija tāds labākais, ja, bet nu, citreiz tā tam visam ir jānotiek, lai beigās aizietu ar uzviju un uzkāptu pašā augstākajā kalnā. Ja, Heidi, ko es murgoju visu laiku? Mēs esam Maķedonijā uz doto momentu jau kādu laiciņu atlidojuši, iekārtojušies viesnīcā, arī spēlētāji ir papusdienojuši, tagad viņi aizvada nu, tādu mazu iesildīšanās treniņu, kas nav fizisks, bet gan vairāk iet uz klausīšanās principu. Tātad saruna tiek aizvadīta ar jauno treneri, starp citu jaunais treneris ir Slaviša Stojanovičs. Pavisam nesen pievienojies Latvijas futbola izlases grožiem un nu cerams, ka vedīs viņu uz jaunām virsotnēm, uz jaunām uzvarām, bet nu protams to mums rādīs laiks. Tātad tuvosimies tam mirklim, kad dosimies uz pirmo treniņu kopā ar viņiem. Noteikti mēģināsim noķert arī kādu futbolistu, parunāt kaut ko ar viņu jaunās sajūtās, varbūt jaunās vēsmas par izlasi, par treneri. Un vispār emocijām un ko viņi sagaida no šīm te gaidāmajām spēlēm. Pirmās emocijas par Maķedoniju ir tādas, nu teiksim tā, divējādas, jo tur, kur mēs dzīvojam, ir tāds, nu, kārtīgs, skaists rajončiks, bet, protams, ir arī vietas, kur šķiet, ka šī te mūsdienu roka, mūsdienu pieskāriens vēl nav nemaz ticis klāt. Līdz ar to ir šīs te divējādās sajūtas. Ārā ir nenormāli silts, plus 21 grāds. Īzi, veču knīzi, īzi. Nu tā, tad iesim noteikti, skatīsimies, kā Latvijas futbola izlasei ies pirmajā treniņā. Un tad noteikti aprunāsimies arī ar kādu no futbolistiem. Let's get it! Nu, interesanta fiška, mēs tikko atbraucām tātad uz futbola laukumu. Jā, šeit futbola izlase aizvadīs treniņu. Un mums bija jābrauc aptuveni 30 sekundes, jo rekur ir mūsu viesnīca. Bet mēs braucām ar autobusu. Viss ir augstākajā kvalitātē. Mēs redzam darbībā arī vārtsargus. Viņi trenējas atsevišķi no pārējiem. Tāda sajūta, ka visiem fotogrāfiem riktīga bazuka rokā ir. Bet man liekas, es redzēju vēl lielāku bazuku. Mēs atrodam vēl lielāku bazuku nekā tur. Kas tas par iespaidīgu aparātu? Iesim, pajautāsim garajam, kas te notika tikko, ko viņš tur filmēja. Ko tu tur filmēji? Tā, ko tu tur filmēji? Es filmēju vārtsargus, man patīk tā interesanti, tur viņš tur tagad tā... Es arī smagi, es gāju ārā, es gribēju gulēt, diezgan ļoti negribējās braukt šeit. Domāju, labs jokojos, protams, man ir tur tagad guļ. Jā, viss. Guļ. Mēs iepazināmies jau ar pirmo šito te albāņu, maķedoniešu, nezinu, kā to nosaukt. Iepazināmies ar viņu schēmām, jo taksis mūs izveda
Nopietni? Pa īsāko ceļu. No centra līdz Mārupei, no Mārupes Drelņiem un tad atpies centra. Ā, nu tas taču ir īsākais ceļš, jā. Un, nu jā, bet mēs kā latvieši kārtīgi iedevām divreiz mazāk un aizgājām. Jā, viņš neko neteica? Nu, teica, bet... Bet jūs aizgājāt. Vienīgais, ko es saku, bet paši kuruc, vai, nu tas apmēram tā, nu var iegūglēt, nekas labs. Jā. Kuruc? Paši kuruc vai kaut kas tāds. Evu, tad Rodionam kurucam ir. Kuši puruc vai... Ā, puruc? Nu, es ne... Tik sīk nezinu. Mēs pirms tam filmējām... Šis ir futbols? TV Play Sports, TV 6, skaties LV materiālu. Principā filmējām priekš sociālajiem tīkliem. Jāsam Janis. Kā Janis. Es nezinu, vai tā ir maķedoniešu valodā, es zinu, kad serbu, horvātu valodā, bet īt, principā valodā ir pati. Tāda pati, tad saka, jāsam Janis. Ja, ok. Īmā 24 godina. Mm. Ja, jāsam Lauris, sitam kulakē. Aide, aide ir uz priekšu. Aide ir tā kā bamus, tā kā spāniski bamus, tad ja. Aide. A vamos? Vamos ir, ka tu izrunā nepareizi. Zugurt izrunā kā bamus. Tā, nu, es tādā vlogveidīgajā stiliņā, jā, easy, tā pamierīgo. Cik tev ir 17, 18? 18. 18. Tu esi jaunākais izlasē? Jā. Nu, kādas sajūtas ir kāpāt un būt jaunākajam starp visiem? Labs, labs sajūtas, protams, patīkam ir saņemt uzaicinājumu šeit nacionālajā izlasē. Kā komandas biedri? Jau... Jā, uzņēm labi, jau sāk komunicēt, jau skatīt. Iejūties esi? Jā, skatīt. Kāds uzstādījums pašam pret Maķedoniju spēlē? Nu tāds, nu loģiski, ka gribas vienmēr iesist vārdus, ja? Tas jau skaidrs, bet ko treneris tev varbūt tādu uzdevumu dod? Nav personīgs, neesam ne personīgi runājis, nav bijuši nekādas personīgas pārunas, tā kā pagaidām nekas vēl nav uzdots. Maķedonijā esi bijis pirms tam? Jā, man bija U19 spēles, esi spēlējis. Kur tu sēdēji Maldo? Pirmo spēle spēlē Maldiņā, pēc tam divas jau vairs nespēlē. Tad jāspēlē divas. Un nu kā Maķedonija vispār, kā valsts? Nē, priecēja galvenais laika sāka priecēja. Laika sāka ļoti labi ir un arī visi apsāka, lai trenētos un spēlētu šeit ļoti labi. Salīdzinājumi starp klubu un izlasi? Nē, tas ir, protams, ka izlases ir gods. Man liekas, visiem gods ir pārstāvēt savu valstu, tagad tīpuši nacionāli izlases. Katram ir gods un izlases. Protams, arī Liepājas ir gods, arī Liepājas un Liepājas Zervaņa spēlē, bet izlases tomēr jau pavisam augstākais līmenis, kurā var spēlēt. Un treneris kā? Jā, apmierin, jā, skartībā visu apstāk apmierin, jā, es iepazinušos esam ar viņu skartībā. Divi masieri strādā šeit, fonā izlēt televizoru, lai spēlētājiem ir jautrāk, ir dīvāns, kur viņi var arī paši atnākt, pajokot, pasmieties, ļoti daudz pozitīvas enerģijas tiek radīt šajā telpā. Arī šeit var redzēt visus tos materiālus, kurus mēs lietojam, gan sagatavojošie, kas ir sildošie, gan atvēsinošie, kas ir pēc treniņa. Parasti spēlētāji nāk šeit divos gadījumos. Pirmais ir pirms treniņa, kad vajag sagatavot muskulatūru iesildīt treniņam. Un otrais ir pēc treniņa, jau pēc vakariņām, pirms gulētiešanām, cik kaut kāds atjaunojušas procedūras. Tad ir principā divas reizītes. Vēl viena kuršēt atrodas šajā telpā. Šeit strādājies un tur strādā man divi kolēģi. Spēlētājs ievēl filmu kāju, aiztais durāvies, aiztais ciet. Taču šeit uz tā aparātiņa saslēdz laiku, saslēdz pretestību. Un principā pa sektoriem te var redzēt, ka ir tādi tā kā sadalīti sektoros. Pirmais sektors tikai potīts, tad apakšstilps. Tad mēram tā kā ceļrājons un augšstilps. Un tad tas gaiss, ko ražo šīs aparātiņas var sūknīt, viņš rada spiedienu pirmajā sektorā, tad rada spiedienu nākošajā sektorā, trešajā sektorā, un tad, kamēr visi sektori piepildīti pilni, kādas sekundes 5-6 spiediens turās visos sektoros, un tad vienlaicīgi viņš lēnāk tiek tā kā izpūsts ārā. Mēs parasti pārvadājam visu šādās alumīnija kastē, šoreiz mums ir viena. Ir iekšā vēl aparatūra, kur mēs papildus lietojam. Tas ir vairāk saķis tādā traumu tādiem gadījumiem, nopietnāk traumu gadījumu. Tad mēs viņus vēl kam ārā un piedāvājam tiem spēlētājiem. Tev pašam bieži sanāk tev uz masāžu galdām būties? Nē, praktiski nesanāk. Mēs esam tā kā kurpnieki, kuriem ir cauri apavi. Negribas arī kolēģis noslogot, jo tas vakar darbiņš ir tik ilgs, ka tiešām, nu, mums ir paveicies, ja ir tāds dienas, kad mēs pirms pusnakts varam aiziet gulēt. Mums jau tas īstais darbs sāks vakarā, pa dienu mazliet mazāk spēlētāji, negrib arī, lai viņus tur rausta. Cita lieta ir, ja traumēties spēlētāji. Tad gan tas darbs ar viņiem pamatā noteikti pa dienu, un vakarā ir tie spēlētāji, kuri gatavojas spēlēji, kuriem ir vajadzīga atjaunošanās, lai, nu, pienācīgi sagatavotu šeit spēlēji. Jā, haidī! Nu,
tāds mazliet... Ej, tu noc! Mazliet ir saspīdis, jā, nekas nekas. Viens laikā tu varēs pastāstīt, padalīties kolēģiem, kā bija tā sajūta, ka viena kā ir vēsāka un mazliet atjaunojusies, un otra ir... Un otra ir parasti normāla kāja, mēģina viņu šī tā atbrīvot. Nav vienīgi, vienīgi. Man izskatās pēc sportista kājām. Jā, nav tik dākumais, sākāties variants. O, vismaz tās priecē. Tāds savilgts irdzoši, vienkārt daudz kājām, viss kaut kas ir jādara stāvot. Tā darba tā specifika. Tāds bišķiņ varbūt tāds maigāks tehnikas. Šitās skaitās maigākās. Un tagad tu vari to pastīties, kā cilvēks spiedz no sajūsmas un varbūt mazliet kaut agresīvāk piedāvot. Ei, tu nost! Šāda tehnika. Tās pozitīvās emocijas mums šajās telpās rodās apmēram. Viens par otru var papriecāties, atbalstīt, pastāstīt kādu anekdotu. Maurit, es nosvarjoju, es ļoti sarkansies. Es vairs nevaru parunāt. Un cik ilgi šitā procedūra? Tas 10 minūtes. Tas 10 minūtes jāņem, tu labi, mēs jau to nemūdzīsim, tas ir tā. Pēc tam nav slikti, patams, ja to kāju var arī mazliet arī pastiem. Ei, tu nos, man pat rokas nosvīda. Nē, cits spēlētājs saka un nāk, un saka, klausies, mēs... Ko mēs darīsim? Es saku, iziesim caur tiem taviem muskulīšiem. Viņš saka, bāc, man jāvāk treniņu formu ir, jo kādreiz tiešām izspiežu kādu sviedru lāsīt. Jā. Tātad man viena kāja tagad būs tā kā riktīgi sportista. Nu, viena kāja ir pieredzējusi vienu mazu pilienī no tā, kas notiek šajā stāvpā. Vienu momentu pat likās, ka spalvas rauj nost. Jā, un kungi Artūrs Ivuškāns, un tas ir normāli, ka man ļoti vēsa kāja. Tas ir normāli, tu teici, ka viena kāja jūtīsies absolūti faina, un es teicu, bāc, man arī vajag, dubuls numurs tieši. Ok, labi, paldies tev, veiksim darbos. Nav par ko, paldies jums arī, lai veicās. Iziesim cauri viesnīcai, parādīšu, kur dzīvo futbolisti. Nu, pašu viesnīcu pa gaitenīšiem paiesim, paskatīsimies. Principā viesnīcas visiem vienādas, nu numuri tādā ziņā, bet iesim paskatīsimies. Nu, principā kaut kā tā visiem. Visiem stāviem visi te vienādi, lezniņas smukas saliktas, durtiņas absolūti vienādas, tā. Ev. Te durvis vaļā. Kāds iespiedis reāli šito ten ir? Vai ga? Tas ir futbolistu stāvs. Jo, haidīni, nav neviena. Pats, davai noriskējiem, paskatamies, kas tur ir. Kā viņi tur dzīvojas? Te neviena nav. Es jums ātro ekskursiju uztaisīšu, tikai jā, un jā, pareizi kartiņas man nav. Jā, es man nevaru ieslēgt. Nu, tad es ātri izstāstīšu, kamēr neviena nav. Jo, haidī, kaut kas nāk. Cerams, ne uz šajā. Tā, vannas istabiņa, hopiņa, hopiņa, visu uz vietas, podiņš tepat. Kāda gulta, jopci! Kas mums te pa logu darās? Ulālā, Maķedonija, reku kalniņa fonā. Viss uz vietas, kā teikt. Leduskapīts, jā? Leduskapīts. Pilnīgi pilns, nekas nav ņemts. Sneki. Nezinu, kam pieder šī istabiņa, bet... Skaistā! Neviens nebūtu bijis. Tā, nu vienkārši tā, tad esam ejam pa ieliņu, ja? Reku rupīte teku. Latvijā šitādu neredzēs, ja vienkārši džeki ņem spēlē tepat kārtis. Veči, ko jūs tur kapājat? Ko jūs tur kapājat? This is good, yeah? This man is good? This man is good? Good, very good. On Lucci? Very good. Šampūn. Okay. Šo jau mēs spēli zinām. Nu tas ir duraks, jā?
laikam. Ah, nē, pagad, tas nav duraciņš tas. Ah, nē, tas ir kaut kāds lielais duraciņš, kur lielais duraciņš, jā, kur mēs nepazīstam. Šampiņon. Lai veic, lai veicas. Sveiki, satvainojos. Varētu palīdzēt, pastāstīt, kur iet? Halo? Okei, okay, labi, negrib runāt. Satvainojos. Es varētu izstāstīt, lūdzu, uz kuru pusi ir stadions? Man uz Latvijas, Maķedonijas spēli jāiet. Halo? Halo? Kāpēc neviens negrib runāt? Džeksaniņa satvainojās. Dzirdi mani? Veču, ka tu tāds izskaties runātīgāks. Vari palīdzēt man, bišiņ? Ev, kur jāiet ir uz Maķedonijas Latvijas spēli, uz stadionu? Kas tas ir, neviens nerunā? Pats atradīšu. Blakus preses konferences telpā ir speciāla telpa, kur visiem medijiem darboties. Interesanti, zini, kas šajā te visā ir, ka šeit ir kāliņa un fantiņa, jā, bet viss jau ir, nu, tā kā pusi izdzerts. Šiet, ka tas būtu, nu, no kaut kādam iepriekšējām reizēm palicis. Galvenā persona ir ieradusies. Labdien, cienījumie mediju pārstāvi! Šodien man jāatvainojas galvenā trenera vārdā, jo viņš, diemžēl, nevarēs ierasties. Galvenais treneris un palūdzu vienu no spēlētājiem atnāk, ņemot vairāk, es esmu viens no ilgadējiem futbolistiem, tad es arī pārstāvēšu savu komandu šajā preskonferencē. Par mūsu sezonas gatavošanos esam tiešām aizdījuši ļoti nopietnu pirmsezonas gatavošanos un daudz treniņu, fiziskās sagatavotības, svaru zālē esam daudz strādājuši un Ziemeļu reģionā mēs šo sezonu startēsim, tātad spēles mums būs Pļāviņās, Madonā, Valkā, tā kā būsim gatavi cīnīties vienmēr kā tas līdz šim ir bijis. Vairākas reizes esam uzvarējuši pirmajā līgā, bet otrajā līgā un tās ambīcijas vis augstākās noteikti būs. Sastāvā lielas izmaiņas nav notikušas, principā spēlētāji, kas spēlē komandā pirms 15-20 gadiem, jo projām paliku šīrīt. Tieši kā reizes vana komandas treneris. Es pēc tam viņam atbildēšu, izstāstīšu. Nu jā, principā tie, kas protams, ir tādi pieredzējušāki spēlētāji, tiem slodzes varbūt. Normāli. Ja ir kādi jautājumi, es redzat, ir ļoti kuplā pulkā pārstāvi no dažādiem medijiem. Ja ir jautājumi, es atvērts jebkuram jautājumam. Un raitā solītī ieejam iekšā lielākajā stadionā, ko es esmu redzējis savā dzīvē. Ej, tak tu kāds stadions! Tagad izmantosim izdevību un pakāpsimies līdz pašai augšai, kur rīt mēs noteikti nemaz netiksim. Šādi dzīvē izskatās tās lielās kameras, ar kurām filmē futbolu. Digi Super 72 XS. Beidz filmēt tās kameras, tu pasties. HD. Oj. Šitas ir reāli. Oj. O, re, kur pat pilsētu var redzēt no šajienes. Nu nav slikti. Nu, nav slikti, nu, teikšu godīgi. Ok, check this out. Tādā vlogveidīgajā stiliņā Denis Rakels man blakus. Kā jūties? Paldies, visiem sveiki, jūtos ļoti labi, gaidu rītdienu spēli un ceru esam uz to labāku rezultātu. Kā stadions?
kā jau teicu, ja iepriekš te ir ļoti labs stadions, liels. Man atgādina Tbilisi stadionu Grūzijā. Nu, zāle varbūt nav tik pat laba, bet es domāju, ka kā tas nekās. Man arī ir tetovējumi pašam uz kreisās rokas, bet tev ir ļoti daudz tetovējumi. Jautājums ot par tetovējumiem. Tad tev, piemēram, rekur tur uz rokām parādi. Tev tur ir uz abām. Ko viņi nozīmē? Kāpēc tev ir tetovējumi? Kāpēc tik daudz tetovējumi? Tā es nezinu, jautājumi ir ļoti bieži man saistīti ar to, bet nekā īpaši interesanta to te nav. Te ir varbūt uz laimes, te ir cikos es piedzimu, laiks, daudz tetovējumi ir par relīgiju, par vecākiem, par mammu, par tēti, par brāli. Mm-hmm. Lauva, kā horoskopa zīme, un tā īpaši. Man arī, arī. Lauva? Arī lauva. Nu, vidzis. Tev daudz tetovējumu ir kopā. Nu, daudz, jā. Uz kājām arī ir kaut kā. Nē, pagaidām vēl ne, bet es domāju atvaļinājumā darīšu uz kājām, jā. Cik ir dārgākais tetovējums, kādu tu uztaisīji? Dārgākais? Jā. Nu, ir tā kā tur visu roku, nu, ir kaut kur ap 1000 eiro. Nu, jā. Uz muguru lielu arī vajag 1000, nu, varbūt drusi mazāk 800. Nu, jā, okei. Okay. Tu Rīgā taisi vai kaut kur citur? Nu, nē, Rīgā es nevienreiz neesmu taisis, visu laiku bija Polijā. Aha. Jā, nu, man liekas, ļoti daudz bija Polijā un Jēkpilī, man ir dzimtā Jēkpilī dažreiz arī bija. Es no Preiļiem. Preiļi, jā. Jā. Es ļoti daudz esmu bijis Preiļos, kad mēs spēlējām jauniešu komandās. Jā,